Re, viss ēters ir te! Ukrainā šodien tika atzīmēta vienotības diena. Iedzīvotāji visā valstī 10:00 no rīta pulcējās nacionālās himnas dziedāšanai un karoka pacelšanai. Tādējādi ukraiņi svētku noskaņā simboliski vienojās pret Krievijas agresijas draudiem. Kaut arī diplomātiskie paziņojumi šķietami mazinājuši tūlītē iebrukuma draudus situācijas saglabājas saspringta. Ja, un lai uzzinātu vairāk, pat labam tieši redē esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Kijevā Gintu Amoliņu. Sveiks, Gint! Ziņo, lūdzu, kādos apstākļos tad šodien Ukrainā tika atzīmēta vienotības diena? Jā, patiešām, kā minējāt, pēc pagājušās nedēļas otrās puses nedēļas nogalē tiešām strauji pieaugušās spriedzes un saspringuma par tūlītēju Krievijas iebrukumu, kas tika prognozēts jau šodien pēc vakardienas, aizvakardienas diplomātiskajiem pūliņiem, diplomātiskajiem paziņojumiem. Šie temperatūra tiešām ir kritusies un šādos apstākļos tika sagaidīt šodienas vienotības diena kaut satraukums un bažas, protams, nav rimušās. Krievijas karaspēks joprojām ir pie Ukrainas robežām, tomēr parādot šo te solidaritāti, šo te vienotību. Šodien Kijevā cilvēki bija jau smalās ielu malās ar karogiem. Tika izslēgts milzīgs 200 metrus garš karogs futbola stadionā. Pat labā Ukrainas televīzijā notiek tas, ko sauc par Ukrainas vienotības maratonu. Tās ir diskusijas, sarunas, Ukrainas prezidenta uzruna. Premjeras piedalās diskusijās tiek apspriesta situācija. Un mēs Latvijas televīzija vēl šorīt bijām Ukrainas austrumos pie paša Krievijas robežas otrajā lielākajā pilsētā Harkovā, kur arī tika sagaidīta vienotības diena. Lūk reportāža. Ukrainas otrajā lielākajā pilsētā Harkovā pie karoga augstā mastā pilsētas centrā pulcējās daudz cilvēku, lai atzīmētu vienotības dienu, kurā šodien piedalīties bija aicinājis valsts prezidents Volodimirs Zelenskis. Harkovā valsts himnu krāšņos Ukrainas tautas tērpos dziedāja pilsētas nacionālā operas un baleta teātra koris. Liepāja, esmu tur daudz bijis Liepājā. Ļoti skaista pilsēta. Vienotības diena. Mēs visi esam kopā, mūs neviens nepiemēks. Proslavimo Ukrainu! Par diženu Ukrainu, dziedāsim par mums, par mūsu puišiem, par mūsu vienotu valsti, Krima, Donbas, tas viss ir mūsu, mēs nevienam neko neatdosim. Slava Ukrainai! Harkovā karogs mastā, kas esot augstākais Ukrainā, simboliski pacelts līdz ar himnu pulksten 10:00 no rīta, līdz ar daudzām citām pilsētām Ukrainā. Harkovas līdz Krievijas robežai 40 km. Harkiv ir forpostam Ukrainai. Harkova ir Ukrainas priekšpostens. Mēs būsim pirmā vieta, kas stāsies pretī ienaidniekam. Šodien ir vienotības diena un parādīsim, ka Harkova ir ļoti saliedēta un ukrainiska un Putinam te nav ko rādīties. Te ieradies arī Andrejs, kuram rokās Ukrainas karogs, kas pirms 8 gadiem pabijis gan Harkovas, gan Kijevas Maidanā. Bija man brīva nedēļa, aizbraucu uz Kijevu. Zem šī karoga soļoja Maidana otrā pašaizsardzības vienība. 2014. gadā Harkovas Eiro Maidana notikuma laikā arī es te biju ar šo karogu. Zem šī karoga pēdējā gaitā tika izvadīti harkovieši, kas gāja bojā demonstrācijās. Starp tiem, kas šorīt pasākumā Harkovā arī 2014. Gada kara bēgļi no teritorijām, ko tagad kontrolē Maskavas atbalstītie kaujinieki. Kopumā šo cilvēku, kas bija spiefti pamest savas mājas, Ukrainā ir 1,5 miljonus, tas pēc oficiālajiem datiem. Es biju lieciniece notikumiem Luhanskā. Man no turienes nācās bēgt, pat laban risinu veterānu problēmas. Esmu veterānu lietu ministrijas pārstāve. Atbalstu Ukrainas bruņotos spēkus un iestājos par vienotību.
Kaut šodien valdīja svētku noskaņa, situācija joprojām ir saspringta. Krievija turpina koncentrēt ievērojumus spēkus pie Ukrainas robežām, arī otrpus robežai no Harkovas. Gīns Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Harkovas, Ukrainā. Jā, Gint, kā redzējām, krāšņi tērpi dziesmas svētku sajūta, bet situācija joprojām saspringta un šķiet tādam īstam atslābumam pamat nav. Jā, patiešām kaut šķietami tulītēja bruņota iebrukuma draudi, pat labāk šodien vismaz nav aktuāli. Turpinās hibrīda uzbrukumi, tajā skaitā tas ir kiberuzbrukumi, kas Ukrainā sākās vakar vairākām valdības un kā arī banku iestāžu mājaslapām un tiek ziņos, ka tie turpinās arī pat labāk šodien. Līdz ar to situācija tiešām turpina saglabāties satraucoši. Jā, paldies, Gint, tieši raidē no Kijevas. Tas bija mūsu korespondents Gints Amoliņš.